Šitā, tie paliek augši pāri, lai ne. Mums būs tādā, ka 30, ne? Mākslīgās pīļu, ligzdas. Naukšā novadā. Dīķos. Udzēni. Sanumurēts ir ligzdas. Ar nosaukumiem. Un skatīsimies, kā būs apdzīvotas. Pirmā gadā ir kā 10% apdzīvo. Nu tā tad skatīsim. Cerēsim, ka būs vairāk. Nu, vēl ir jāuzstāt pēdējā līdzi. Aiziet!